Re, viss ēters ir te! Noteikti. Jauna dziesma, jauns tandēms, varbūt pat jauna lapusi Latvijas mūzikā. Ja nu zini, ko viņi teiks par to paši. Ja? Viņi tie ir mūziķi Rauma un hip-hopa jaunā cerība Zeļģis, kopīgi radījuši dziesmu K.O., kas tieši šodien ieraudzīs saules gaismu. Jā, saules ir daudz un arī dziesmē klāt. Ja? Labrīt. Ei, labrīt! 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 Es nezinu, par noskaņojumu iesāksim varbūt. Cik darbīgi jūs esat vispār tā vai laiski šajā sezonā, kas vedina? Ui, nu ļoti. Vispār, kad nāk dziesma ārā, tie baigi svētki, kuram mūziķiem, kas reiz ir ļoti daudz darba, bet ir arī koncerti. Es zinu, ka Zeļģis būs jau pozitīvs jau šajā vikendā. Jā, jau šopiekšu. O, nu tad ir pavisam jā. Tieši tāpat darba daudz. Un mēs kopā būsim samērsaudā, kas arī pavisam drīz ir. Arī tas. Liepā, jā. Jums šī ir pirmā sadarbība? Tieši tā. Kad jūs tā savienojāties radošā kontaktā? Es sarakstīju dziesmu, un otrajā pantā es jūtu, ka man vajag hip-hopu, tad taisīju iepirkumu otrā repa pantam, un uzrakstīju Zeļģim, un tā arī notika. Uzrakstīju Zeļģim, nu, jā, nebija godīgi, nebija godīgi konkurence. Nesakiet tā kā regulējošajām instancēm. Skaidrs. Saņēmu demo, viss patika, un strādājam tālāk. Iepirkums ar tendenciju, tādu zinām. Bet jūs esat vispār savstarpēj no tāda attāla vai tuva žanra, katrs pats savā tādā muzikālajā, radošajā pārliecībā? Es te teiktu, ka tuva noteikti, jo pops tā ļoti vijās ar repu sevišķi pēdējos gados, līdz ar to šķiet, ka… Jā. Es jūtos tuvs, kad tā ziņā. Jā, pop mūzika, hip-hops, tas viss iet kopā. Teksts vai mūzika? Tāds pusaudžu žurnāla jautājums tev izvēlēties, 50-50. Teksts. Grūts jautājums. Man noteikti, man kā referim svarīgākais ir teksts, jā. Kā referim īpaši grūti atbildēt. Ļoti svarīgi ir arī mūzika. Abi divi pateikt teksts, tad mēs par ko mēs runājam, par jaunu dziesmu vai par dzejoli, vai ne? Jā, bet nu ko, par jauno dziesmu mēs jau vismaz trīs variants, kā izlasīt nosaukumu izspriedām, bet pareizais ir K.O. K.O. Knockouts, K.O. kā vien sirds vēlēm. Ko? Knockouts, vai ko, jā, tieši tā. Jā, par ko tad dziesma vēsta? Dziesma ir par mīlestību. Zin kā, mīlestība varbūt tāda maiga, klusa un tāda liega. Bet dažkārt mīlestība ir tāda, ka vienkārši gāž no kārtiem, un šī ir dziesma par to gadījumu. Tas ir iz pieredzes smelts, iz literāriem avotiem, iz asociācijām. Viss ir mazliet no pieredzes tā kā smelts. Tā kā, tas ir vienmēr miksiņā ir labi, tā kā daļa pieredze, daļa tā kā piekrāso kaut ko klāt. Bet dziesmu izslīpējāt, es saprotu, tādā radošā sesijā, nometnē speciāli, ja? Tas nebija tā kā no galvas kritis, ka rāmu un papieri un pierakstīts vienkārši. Jā. Aicināts. Tas pats sākums man radās Igaunijā, strādājot ar Karlu Killingu, ar kur patiesībā es sarakstīju savu pirmo dziesmu Laimīgāks. Tā ka mums tā ir atkārtota sadarbība, un tad atvedu dziesmu mājās uz Latviju, parādīju Zeļģim, un tad mēs esam. Sadarbība ir tik veiksmīga, ka domājat arī turpināt? Kas to zina? Kas to zina? Es noteikti esmu atvērts jau skatus noteikti. Jā. Nu ko, šīs pozitīvās nots mēs ļoti arī gribam dzirdēt dziesmu. Yes. Dodam savu skatuvi jums un tāda pirmā skaņojums, var teikt, jā, tāds publiskais. Jā, jā, šādai publikai noteikti. Lūdzu. Mūsu sarakstes ir kā Netflix drāma, kuru es gribu pārtīt tālāk katru reizi. Tas pats, tas pats. Mēs viens otru dārām traku. Tu spēlē mani tā kā virtuos, un es kaitinu tevi, līdz tu uzliesmo, kas ir rituāls, kas mūs abus vilinā. Nezinu, kāpēc tā ir, bet nevaru to izmainīt. Saprātā balss sauc, bet nedzirdu to, jo tu esi nākauts, un es gaidu cīņu nākamo. Saprātā balss sauc, bet nedzirdu to, jo tu esi nākauts, un es gaidu cīņu nākamo. Zeļģis! Notikumu gaita, manā strauji mani baida. Maigi pieskārieni pēc brīža liek redzēt, ka lesa maita. Mēs esam toksiski, jeb nedarām viens otram. Tikai divi mazu histi var uz nerviem krist bez mītas un nemainīt it ne citi.
Un kādēļ atkal nākam atpakaļ es slimi pieķeries un viņa akla laikam ir tikai viena taisnība, kuru katrs pats sev taisam. Jā, mēs kašķējamies kaislīgi, līdz atopamies kaili, jā. Agrāk man sāpēja, jā, tur sirdī nāvēja, redzēja attiecības jūkā, bet to nepamana ārēji. Kādēļ pieradums tur, klai pirs mūsu stresa grumas, meklēja miera gumas, lai ir slēpties, kur kad ir sumētām viens otram bumas, jā. Pielikt punktus, vajag nestrīdos dalīt punktu skaitu, asaras un puņķi, vai manas tas divus muļķus saist. Mēs atkal cīnamies par sitieniem, vai šoks nav, skaitam līdz desmit, tikai gaidot nokaut. Nezinu, kāpēc tā ir, kāpēc tā ir, jā. Nevaru to izmainīt. Saprāta balns sauc, bet nedzirdu to, jo tu esi nākauts un es gaidu cīņu nākamo. Saprāta balns sauc, bet nedzirdu to, jo tu esi nākauts un es gaidu cīņu nākamo. Nevaru to izmainīt. Nezinu, kāpēc tā ir. Nevaru to izmainīt. Saprāta balss sauc, es nedzirdu to, jo tu esi nokauts un es gaidu cīņu nākamo. Jū! Raum un Zeļģis ar dziesmu K.O. Jaunais tandems, jaunais gabals, kas arī šodien